Re, viss ēters ir te! Eiropas sporta nedēļa jau pavisam drīz. Visā Latvijā vairākās vietās tādi speciāli organizēti pasākumi. Es daudz sportziņās stāstu par profesionālo sportu, par lieliem sasniegumiem, bet visa pamatā jau ir parasts vienkārši tautas sports, lai katru no cilvēkiem palīdzēt viņam iziet no mājas, ārā izkustēties un lai, protams, visa mūsu sabiedrība būtu vesela. Un tieši tam ir domāta arī Eiropas sporta nedēļa. Tāpēc ciemos esmu aicinājis divus pamatlīdzējus Eiropas sporta nedēļai. Rimantu Liepiņu, kuru mēs ļoti labi pazīstam pēc Stirnu Buka organizēšanas, kas ir ļoti attīstījies un piecēlis no krēsta ļoti daudz sportotājus un tādus amatierus, tautas sporta entuziastus. Un Enārs Fogels, Latvijas sporta federācija padomes prezidents, kurš to visu palīdz arī Rimantam tīri finansiāli varbūt nodrošināt. Vīri, Eiropas sporta nedēļa 2022. Kas mūs sagaida šogad un kādi varbūt jaunumi? Enārs, sāksim ar tevi. Jā, labrīt, labrīt. Nu, redziet, mēs esam ar Rimantu paši piecēlušies šorīt un vismaz savas ģimenes locekļus noteikti esam piecēluši līdz ar sevi. Un uz šo procesu mēs aicinām ikvienu, jo jau daudz gadus Latvijā kopš Latvijas sporta federācija padome sadarbībā ar mūsu sadarbības partneriem, gan Stirnu Buku, gan pašvaldībām, gan skolām, gan dažādiem sporta aktīvistiem, ko mēs esam darījuši, pasākumus piedāvājuši, vienmēr bija šis motīvs piecelēs pats. Piecēl savu ģimeni, vispirms ģimeni, piecēl draugus, piecēl savus kolēģus, ved līdz un vismaz šīs nedēļas laikā iepazīstina ar tām aktivitātēm, kuras ir pieejamas, kā akcentu mēs liekam uz aktivitātēm, kuras visiem ir pieejamas, kuras pamatā notiek dabā. Tas ir šis pamat motīvs jau vairākus gadus, un gan Rimants, kā es teicu, gan citi kolēģi mums palīdz šajā procesā un dara ļoti, ļoti daudz, lai Latvijā šis aktīvais dzīvesveids būtu pieejams un populārs. Rimant, tev ļoti liela pieredze taisot, organizējot dažādas tautas sporta pasākumus. Tas, ko Enārs teica, ka jāpaņem līdzais rociņas savu ģimene, savi bērni, savus tētis, varbūt kādam jaunietim vai vecmāmiņa, tas tiešām darbojās, ja vairākas reizes, teiksim, uz pasākumu paņem līdz savu ģimeni, tad agrāk vai vēlāk arī vispārējā ģimene sāks sportot? Nu, labrīt, tas ne tikai darbojas, tas ir tas pat, kas būtu jādara pilnīgi obligāti, un tāpēc varbūt šis bija aktīva pārgājiens, kas notiks nākamā sestdiena abās Senlejas līkločos, atšķirās no, teiksim, tipiskā Stirnu Buka tieši ar to, kad viņš ir piemērots jebkurai ģimenei, to var iziet to distanci jau kādā tempā. Un, protams, ir jāņem līdz gan savu ģimeni, gan, nezinu, kaimiņa puika, nezinu, Eduards vai kaķa no Ukrainas, tā kā jāņem līdz tieši tie, kas ikdienā to varbūt šo procesu nav tik ļoti iepazinuši. Var noprecizēt Abavas Senlaja, kur sākās tās takas un cik veidi tās takas būs? Es pats esmu bijis pārgājienā Abavas, tā kā vienkārši man tagad vajag saprast, vai tā ir tā pat vieta, ko tu esi uzorganizējis vai nē? Pasākuma centrs būs atpūtas komplekss Zviedru Cepure. Savukārt, tas ir pie Sabils? Tas ir pie Sabils, bet Tukuma novadā. Jā. Tā kā pārgājienas šķērsos gan Tukuma novada, gan Talsu novada. Tā kā viens lielais loks būs virziens Sabila Peduāles mākslas parks Sabils vecpilsētas, Drubās botānikas taka un savu trīšu ceļu atpakaļ. Otrs nedaudz lielāks loks ir Imulas taka, kas ir tāds Kandavas virziens, un būs Pilskalns, kas ir Latvijas laikā 30. Gados, tad, kad sākās akcija apceļot dzimto zemi, tad Ulmans pasniedza šai vietai tā kā turisma spots Latvijā numur viens. Tā kā, ja tu neesi bijis Buses Pilskalnā, tad pēdējais laiks. Tad numur viens tu neesi bijis. Jā, tu neesi bijis numur viens. Un tad ir lielā distance, kas aptver abus šos lokus, kas ir tādiem nopietniem pārgājienu cienītājiem. Cik ir nopietnā distance lielākā? 27 km. Bet ir arī 3 km, kas ir mīlestības staciņa, pavisam mazākajiem ģimenēm ar bērniem. Tā kā tie, kuri varbūt ikdienā staigā diezgan maz, tu varētu ieteikt labāk sākt ar īso distanci? Ar īso distanci, vai ja tev ģimenē ir pusauģis, es ieteiktu iet krēslas posmu, kā pierādīja pagājušajā gadā Tukuma pasākums Vilkaču mežā. Tur ir zināma veida, pagājušajā gadā bija vairāk tas saistīts ar Vilkaču mežu Āžu kalnu apvidu, ar biedēšanu, ar tumšajiem tiem stāstiem, kas tur ir, tad Sabilē atkal savukārt būs citu veidu krēslas šie pārsteigumi, jo Sabila, kā mēs zinām, ir pilsēta rodziņa. Ar vīnodziņām. Ar vīnodziņām, jā, varbūt ar ķirbjiem, tā kā
Enāri, kādi vēl pasākumi ir plānoti? Es skatījos, tajā programmā bija zumbas nodarbības. Kāpēc zumba? Jā, nu, sāksim ar to, ka visi mūsu pasākumi ir Be Active mājaslapā. Tur var redzēt visu kalendāru, visus pasākumus un pasākumi jau ir sākušies. No 11. augusta līdz 31. oktobrim šī tāda nosacītā nedēļa ir vismaz 12 takas, kuras tiek piedāvātas, izejot vismaz 3 no šīm takām, var dažādos maršrutos, var laimēt arī pietiekoši motivējošas balvas, tā kā sporta nedēļa jau ir sākusies. Šajā nedēļā varbūt simboliski mēs sākam un tradicionāli Rukijas sporta centrā, atkarībā, protams, no laika apstākļiem mums pasākumi ir gan iekšā, gan ārā. Šajā gadā izskatās vairāk šī prognoze būs orientēta uz iekštelpām ģimeņu pasākumu. Tā tad vismaz 30 ģimenes, kuras arī var pieteikties Be Active mājaslapā, uzsāk šo sporta nedēļu, jo ģimene ir pamats. Aktīva ģimene tālāk veido aktīvu sabiedrību, aktīvu nākamo paaudzi. Un, protams, vakarā šī zumbas nakts, kas ir šī aktīvā kustēšanās, kur mēs piesaistām dažādus instruktorus gan no Latvijas, gan tepat no kaimiņiem no Igaunijas, kas varbūt tādā mazliet atraktīvākā gaisotnē piedāvā šo kustību prieku. Zumba zumba tiešām tāds ļoti interesants piegājies kustībai. Tie, kas piedalījās pludmales spēlēs Ventspilī, tur faktiski visas dienas garumā bija dažādas šīs zumbas grupas, un arī tā skaitā pludmales apmeklētāji varēja aktīvi ņemt dalību šajās nodarbībās, un es pilnīgi esmu pārliecināts, ka vismaz kāds no tiem, kas tajā dienā bija pludmalē, kas vēroja šīs ļoti atraktīvās dažādas zumbas kustību grupu uzstāšanos, pēc tam atrada sevi arī tālākajā, varbūt šajā fiziskajā aktivitātē, tieši šajā sportiskajā nodarbē. Un nu, tālāk mēs ejam ar orientēšanās nakti 20 Latvijas pilsētās sadarbībā ar Latvijas orientēšanās federāciju. Turklāt interesanti tas, ka tās orientēšanās distances sāksies vienlaikus 8:00 vakarā visas. Jā. Jā, tas nozīmē, ka nu, dalībnieki nevar pārvietoties teiksim, no vienas tuvējās pilsētas uz otru tuvējo pilsētu, piedaloties teiksim, vakar posmā vai nakts posmā vai kā savādāk. Bet katrā šai pilsētā un 20 Latvijas pilsētas tas ir ļoti nopietni un tiešām federācija ir ļoti liela darba ieguldījusi, lai šo pasākumu noorganizētu. Ir tradicionāli viens no tādiem interesantākajiem pasākumiem trīs Latvijas peldbaseinos – Rīga, Ķīpsala, Sigulda, Valmiera peldēšanas nakts arī ļoti dažādi. Šādas šīs distances arī akcents uz ģimeni, ja, kur katram ir iespēja arī vismazākajām, ja, kurš prot peldēt šajā baseinā, piedalīties šajā sporta pasākumā un doties tālāk. Tā kā te ir virkni pasākumi, kuri visu šajā kalendārā līdz pat sporta fórumam 30. septembrī, ja, kur savukārt mēs praktiskajām stāstām pievienojam teorētiskās nodarbības, ja, orientētas uz Latvijas sporta treneriem, uz aktīviem cilvēkiem. Un viss šīs aktivitātes var atrast mūsu Be Active mājaslapā, pateicoties, protams, dažādu sporta klubu, sporta federāciju, pašvaldību, iesaistē un atbalstam. Ir visplašākās iespējas katram rast sev ko piemērot. Nu, paldies, Vīri, ka atnācāt rīta agrumā pie mums. Bija papildus izkustēšanās un droši vien kaut uz treniņu jābrauc pēc rīta ziņām. Kaut kas nopietnāks jāpadara. Tā kā sekojam līdz notikumiem. Tiešām Be Active mājaslapā arī viss ir redzams. Izvēlamies sev piemērētāko vai nu pārgājienu vai zumbas nodarbību. Tur vēl arī ļoti daudz, kas cits bija arī orientēšanās, kā mēs dzirdējām. Un kustamies tā, lai arī mums tas pamats tautas sports būtu ļoti, ļoti augstā līmenī, ne tikai augstas sasniegums sports. Paldies, Rimant, paldies, Enār. Paldies. Paldies. Tāda ir tā nedēļa, un es novēlēšu to, lai šo nedēļu varētu nosaukt arī par gadu, varbūt, sportošanas gads, un mēs visi varētu sportot arvien vairāk.